man arī ar vīru bija, ja mēs runājam par šo te uzvārda jautājumu, vai viņš, teiksim, kā viņš justos, ja es pilnībā nemainītu uzvārdu, kā viņš justos, kā būtu, ja es paņemtu pusi, nu, tā kā pievienotu viņu uzvārdu. Nu, respektu, dubultu uzvārdu. Jā, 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 vai arī pilnībā pāriet. Un es secināju, ka tad, kad tu stājies, nu, teiksim, likumiskās attiecībās, nu, kad tu precies ar cilvēku, vecumā, nu, teiksim, kā man bija 30 gadi, es tomēr šos 30 gadus, no kuriem, cik tur vismaz 15, es nodzīvoju, nu, vai vairāk vai mazākā, nu, kurš uzskata diezgan apzinātu dzīvi, tu esi saudzis ar to uzvārdu, un uzvārds ir tava identitātes daļa vēl, jo vairāk, ja tu to uzvārdu ikdienā izmanto, tos ar profesionāliem nolūkiem, ja es tur katru dienu kā žurnās zvanīju, labdien, tā Anastasija Tatarenko, nu, tas tā ir daļa no tevis. Un mainīt uzvārdu šajā gadījumā, manuprāt, nozīmē atteikties no sevis. Un es negribu, teiksim, tā kā filmās rāda, nu, ne filmās, nu, tos filmās par vēsturiskiem notikumiem un mākslas filmās par to, ka sieviete iepracas ģimenē, viņu tur savāc, visa ģimene raud par to, ka viņu ved vīrs uz vīra mājām ar pūralādi. Nu, nē, es tomēr gribu saglabāt šo daļu sevis sev un neatteikties no tās. Bet vienlaikus tas ir jautājums par, nezinu, cieņu iespējams.